Šodien manās rokās nonāca, Dievs, kāds, kāds žilbinošs. Brīnums. Ir tās teiciens. For relaxing times, make it Suntory time. Īsumā, Suntory Hibiki Harmony. Šis ir viens no populārākajiem Japāņu viskijiem. Kopumā Japāņu viskiju bums sākās salīdzinoši nesen. Es esmu tā kā ķēries viņiem klāt. Šis gan ir jau 4. Japāņu viskijs, ko es esmu nomēģinājis. Un viens no ratiem tīriem Japāņiem tiešām. Cik esmu pētījis, es teiktu, ka pēdējos 10 gadus Japāņu viskijs ir nācis, tā teikt, modē. Runājot konkrēti par šo Hibiki Harmony. Viņš nāk vietā 12-gadīgam Hibiki. Bija tās 12 years old Hibiki. Viņa vairs nav. Kaut kur varbūt atlikumos tikai. Kas interesanti, tad Tenjaku, kas arī ir īsts Japāņu viskijs, izēvielas pagatavošanas, noturēšana, viss notiek Japānā. Bet Tenjaku, man pirmajā reizē neuzrunāja tā, ka vispārīgi nemaz likās tas graudus pirts šīs. Bet kādu dienu, domāju, man jādod iespēja arī viņam vēl viena. Turpinot par Hibiki. Šis skaitās jau premium segmenta viskijs. Tiek pozicionēts principā arī kā luxury. Un principā šis te laikam arī būs vienīgais, kuru mēs varam no Hibiki viskijiem iegādāties. Es vismaz to varbūt ceļo vairāk un krūtākās vietās nekā es. Kopumā Suntory viskijs kļuva populārs 2. pasaules kara laikā, jo tad, kad amerikāņu karavīri Japānā tusēja, viņiem negribēja īsti dzert sake, sāka dzert viskiju, Japāņu viskiju. Un viņiem nācās turēt līdzi Suntory un Nika kara laikā principā arī abi piedzīvoja tādu baigo uzplaukumu. Par Nika runājot, mirkli. Esmu atpakaļ. Nika man arī ir. Viņš gan neatbilst tradicionālajiem noteikumiem, lai sauktos par īstu Japāņu viskiju. Bet viņš ir daļai Japāņu viskijs. Nedaudz atsit tādas kūdras notiņas, kādreiz pastāstīšu par viņu vairāk, bet tādas patīkams. Viņš nav no nepatīkamiem. Bet viņam ir 51,4 grādi. Tātad, Suntory ir viens no ražotājiem, kas noteikti arī viens no pirmajiem viskiju ražotājiem Japānā. Un tas arī ir lielākais Japānas viskiju ražotājs šobrīd, kuram seko Nika. Un kas ir interesanti, tad dažādu tehniku eksperimentu, teiksim, tā rezultātā Suntory ražotnē, brūzī, principā stāv 100 dažādi, vai vairāk 100 dažādi viena iesala viskijiem. Tas ir interesanti, vai ne? Ja es pareizi sapratu, viņus turpat var nogaršot. Nezinu, vai tiešām var, bet tā baumo. Šobrīd tirdzniecībā tiek ražoti 4 dažādi. Tas ir Yamazaki un Hakushu noturētie single malti. Un Hibiki un vēl ir Suntory Whisky Toki, blender whisky, respektīvi Yamazaki un Hakushi ir singli, un Hibiki un Suntory Whisky Toki ir blendētie. Ražo viņas 3 brūžos, kas ir Yamazaki, Hakushu un Chita. Un starp citu House of Suntory ražo arī Roku džinu un Haku vodka. Labi, bišķi aizrausa vēsturi. Jāsaka, pamazām ir vaļā šo skaisto karafi. Jā, pudeles sit viņu nosaukt ir grūti. Viņi ir tiešām karafe. Es viņu pirmīt jau esmu vēžas vaļā iztestējis, izmēģinājis. Lai saprastu, ko es tev pastāstīšu. Lūk, bet šis nav blind testings, lai gan vajadzētu kādreiz, jā. Ja es atceros, kā tu man teici, ka, tu zini, kā mēs tagad sāku, ka man vajag taisīt blind testus un ka tu kaut ko mazliet piespēlēsi šajā jomā, tā lai es ieietu mazliet citā līmenī. Lūk, bet tātad par šo pudeli. Viņai ir 24 šķautnes, kas simbolizē Japānas dabu. Par šīm zināšanām arī paldies cilvēkam, kurš man pamācīja. Un tas ir dalījums tā kā gadu šķērsgriezumā, 24 daļās. To dēvē par seki. Un periods, kurā rakstu šo video, ir Rishun, ja pavasaras sākums. Un viņa tas
tas tēlainais nosaukums ir Ko Kekhan Su. Tas nozīmē, kā lauku krūmos zīlītes dzied. Ja, šo faktu par šķautnēm un zīlītēm Rīkārds Onzuls man pastāstīja. Paldies tev par to. Starp citu, man joprojām arī turpina izglītot ar tādiem nevā informācijas plūsmu arī Ancis Ansals. Šie divi cilvēki man vienkārši galvā ir tā samasējuši tik daudz viski informāciju, ka vienkārši čau. Jā, īsumā, korķis ir no stikla. Viņš tāds ritīgs rokturs svarā. Tiešām tāds pārdomāts, teiksim, viss stils, izpausme, tā ir, ka tev katra detaļa komunicē ar tevi. Jā, nu labi, var sakot, pilināsim, ka mēs iekšā. Daudz neliešu. Cik skaisti noskanēja glāze, vai ne? Tā tad, nu, krāsa ir tāda, zin, tā kā nepārāk senam dzintaram. Jā, nepārāk senam dzintaram. Saldens aromāts. Ļoti saldens, es pat teiktu. Kaut kāds grams vaniļas un mazliet, zin, tā kā crème brûlée. Un, kas ir interesanti, crème brûlée, pirmā reize, kad es viņu pasmažoju, es nejūtu. Šobrīd sajūtu. Un vēl, zini, tāda, jā, citu pirmī tāda, es nevarēju saprast, kas tas par aromātu. Un, zini, tas, ka tu paņem gross ar augļiem, mūsu vietējiem Latvijas augļiem, rudens augļi, tā kā, jā, un ir šis aromāts, tas kā rudens augļu gross, kaut kas tāds specifisks ļoti, kaut kas līdzīgs. Būmas nejūtu vispār negrama. Zinu, manai gaumē ir forši. Jā, pagaršo zinu. Kaut kur atsit mazliet tādu tā kā šķipsniņu. Jā, šķipsniņu. Melnā šokolāde, bet salda melnā šokolāde. Tāda maza augļainība. Es teiktu, ka mazliet bumbieru, ļoti, ļoti gatavu bumbieru. Zini, kas ir amizanti? Šeit nejūt to izteikto ozola garšu. Viņas tā kā nebūtu. Tas ir arī interesanti. Tas ir, vai arī tas ir kaut kāds cits, zini? Attīstās garš joprojām, kas ir interesanti. Tā, dod vēl mazliet. Es teiktu tā, ka viņā tu jūti kaut kādu koksnes piegaršas esamību, bet viņa ir absolūti savādāka nekā skotiem vai īriem. Šis ir amizanti. Jā, bet lielākoties, jā, es teiktu, ka viņam to saldo tādu bišķīti, kā kaut kādu mēdu atsit nedaudz. Mazliet, zināt, tā kā, mazliet salda melnā šokolāde, mazliet medus, tāds maigs medus attāls notis. Ļoti interesants, bet viņš ļoti komplekss. Un tas, ka aromāts, krāsa un garša ļoti atšķirīgi ir. Viņa tā kā disonants rāda galvā. Ļoti interesants viskijs. Un viennozīmīgi šis te būs arī manā bārā tā kā uz palikšanu. Bet es vēl parakāšos mazliet tajā aromātā, nē, bet garša. Viņā vēl, zini, kas vēl? Tas tā sajūta. Tas tā kā... Zini, vīnam. Tu paņem sausu vīnu pilnu ar tanīniem, viņš savalk, ja, pilnīgi. Lūk, šis ir tas... Jā, šī ir tā sajūta, bet jūs to viskijā, tas ir kaut kas interesants. Es neesmu jūtas. Tu varbūt es esmu mazāk pieredzējis, atzīstu. Man šis jaunums, man šis baigi patīk. Un viņā tā šī tā kā tanīnu tā sajūta, tas ir tas tā koka piegarša, ko es teicu, mazliet savādāka. Lūk, un mazliet rūgtums, kad tikko ieslaidās. Garša attīstās visu laiku, tas man ļoti patīk. Un ar to arī var atšķirt labu dzērienu no vienkārša dzērienu, teiksim tā. Labam, sarežģītam dzērienam garša attīstās. Tad parādās atkal tas saldums, tā kā rūgtums mazliet, tad salda melnā šokolāde, kaut kas tāds un aromāts. Tagad, kad es viņus padzēris, izgaršojis, pagaršojis, ja, tā kā izbaudījis un
parādās vēl aromāts papildus klāt tāds, tā kā, ziniet, tie zefīra apaļie tādi baltie, uz kociņu uzdur un, kā viņi sauc, nav arī svarīgi, varbūt, uz kociņu uzdur tie zefīri, ko apdedzina un ēd. Lūk, tas aromāts. Un kaut kur, es pat teiktu, kad sāku kaut kas ar riekstus sajust, kaut. Varbūt tas jau man sāk jukt visu šī aromāti, jo viņš tiešām ir ļoti komplekss. Palikam pie tā, ka viņam ir noteikti jābūt viskija cienītāju bārā. Tas ir mans viedoklis. Varbūt tev viņš nepatīk, viņam nav jābūt ar tavu bārā. Man viņš ļoti patīk, viņš ir sarežģīts, komplekss, un es esmu pārliecināts, ka katru nākamo reizi es jutīšu vēl kaut kādas garšu nianses, un viņš turpinās attīstīties arī manā prātā, garšā un dvēselē, viskija dvēselē. Jā, var sakot, Santori time. Priekā. Es tagad varu iztart, ja? Davai.